Iedomājies, ka tev ir labi. Tavs domas ir tev galvā. Notic, ka tu domā tā kā vēlies. Tev veiksies. Paņem nozudz. Nekur es neesmu nozudz. Bija izgājis no ierindas. Ļoti daudz, kas noticis. Savācies tīrs. Pat vajadzīgs nav papīrs. Drusk iesils, kā jau vecais vīrs. Pats uz āru viss man liekas. Rakstot saskriens iekals. Vecās labās lietas. Dziesmas atkal iekaļas. Un pie pakaļas. Kurš te kuram kā kur sit. Bez šiem vārdiem neizpalikt. Jo vai pie mikrofona tikt man. Bet ne visam pagastam, tam nav jāzina, ko mēs rakstam, kur kā kur bakstam. Nav starpības nekādas, vai tu pieduries pie manas, vai pie kādas citsādas. Dziesma tikai rāds, klausīties tāpat tev nāks, viss no gala sāks. Un ne traks, smaks, no kompetējumais zaudumiņiem. Vienā maisā savās viss, bet runājam par labumiem, vēl ar mīļvārdiņiem. Ļa, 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 ļa. Tā es bieži saku jā, bet kāpēc tu man nē, jā? Neticis tu man, bet tomēr kāpēc nē? Ir noslēpumi diviem, nav noslēpumi trim, nē, nu jā. Netic man, bet tomēr kāpēc nē? Jā, es bieži saku jā, bet kāpēc tu man nē? Jā, netic tu man, bet tomēr kāpēc nē? Šis domas tiek visiem, lai viss to zint, nē, nu jā. Netic man, bet tomēr kāpēc nē? Ļa, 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 man dzīves veids, trakais tas jau beigts. Runātājs ir atgriezies, nav noslēpums te teikts. Nē, nu jā, ticu, ko man vairāk teikt? A, ko man vairāk teikt? Ko man vairāk teikt? Galvenais ir nesasteikt, piedurties pie sava. Izlekt no tās, bet ar stā man noteikti bija haļava. Es nenovēlu tagad, tev tur kādreiz nokļūt. Tu apstājies tā laikā un iesāc lēnām būt. Nepaliec bez sava lūdzes, turpini ļurināt. Stāst, kas tev stāstāms man pietiek bubināt. Es nokrāsoju gaišu jūs un pieliek dzīvē garš. To noklīts no Barbie, jo saplēsos ar Mironi. Ah, kāda neraž, tev netiek mana raža. Man pirmais ieraks tāpa, kur MRS garaž. Ah, netic tu man. Pofig, lai tā skan, lai paliek viss kļūdz, vismaz kādam piedūrienam. Jā, es bieži saku jā, bet kāpēc tu man nē, jā? Netic tu man, bet tomēr kāpēc nē? Ir noslēpumi diviem, nav noslēpumi trim, nē, nu jā. Netic man, bet tomēr kāpēc nē? Jā, es bieži saku jā, bet kāpēc tu man nē, jā? Netic tu man, bet tomēr kāpēc nē? Šis domas tiek visiem, lai viss to zint, nē, nu jā. Netic man, bet tomēr kāpēc nē? Skaidrais fināls, bezgalīgais stāsts. Atslābums mīto, kā patīkams klāsts. No vārdu biruma, abstrakta dzinuma. Raugies man acīs, nebaidies no tumša dziļuma. Negatīvas noslietas, pozitīvas ieceres. Pasagainas atmiņas, ap mani bija pie cieceres. Ticības velnē, tu apkārt ir kas jūt. Mērķi vajag redzēt, nevis domāt, kā tam piekļūt. Kaņepē ir savādāk, tā atslābināt māk. Kad es beidz citu sāk dejot, vicināt un māt. Ku skaist apkārt, ku skaist tu to dar. Negribas jau atkārtoties, ko tas šitā var. Mēsīties par dzīvi, pasties uz to brīvi. Robežām nav gala punkta, tātad bezgalīgi. Šis vīzijas man būs, kas apmierinās jūs. Jo ir zē un zē zē, stic iekšējais mūs. Jā, es bieži saku jā, bet kāpēc tu man nē, jā? Netic tu man, bet tomēr kāpēc nē? Ir noslēpumi diviem, nav noslēpumi trim, nē, nu jā.